Turpināsim šajos meditācijas vakaros iesākto tematu par Jēzus ceļu Jāņa evaņģēlijā. Es jau aizvadītās vairākas reizes esmu kaut ko par šiem Jāņa evaņģēlija tekstiem sacījis. Un arī šajā reizē mēs apstāsimies pie viena fragmenta, kas ir jūsu rīcībā, konkrētāk no Jāņa evaņģēlija 16. nodaļas, kur no 5. līdz 23. pantam ir viens tāds fragments, par kura dažām tēmām es vēlētos kaut ko šovakar sacīt. Un tikai atgādināšu, ka šis teksts ir ņemts no tā Jāņa evaņģēlija fragmenta no 14. līdz 17. nodaļai, ko teoloģijā mēdz dēvēt par atvadu runām. Un, protams, tā doma ir tā, ka pirms dramatiskajiem savas dzīves noslēguma notikumiem Jēzus daudz sarunājas ar saviem mācekļiem, un šajās atvadu runās, kur tātad ir šīs sarunas un Jēzus monologi un arī pat Jēzus lūkšanas, ko viņš saka. Šajos tekstos tātad ir ietverts tāds svarīgākās atslēgas tam, lai mēs saprastu tos notikumus, kas tālāk seko, un beigās arī pašu Kristus pieeju, Kristus atkal šo domāšanas veidu, ko viņš mums māca. Tātad ļoti nozīmīgi, ļoti intīmi teksti. Ir daži mācītāji bijuši kristietības vēsturē, kas, piemēram, par Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļu, augstā priesteri lūkšana, kā viņu sauc, ir attiekušies vispār viņu komentēt uz to, ka tas ir tik dziļš teksts, ka to var tikai meditatīvi lasīt, un katrs mēs viņu saprotam, kā mēs gribam. Bet nu, šī 16. Nodaļa tātad ir vēl tāds teksts, kas ir ticis komentēts, un arī es uzdrošināšos dažus vārdus šodien teikt. Bet es gribu tātad ielikt vēlreiz to lielo rāmi, kas stāsts ir par to, kā mums izprast vai kā mums raudzīties uz Jēzus dzīves noslēguma notikumiem, ko mums no tā ir jāiemācās, kas mums no tā ir jāpaņem līdzi. Jo redzēt, nav jau nekāds noslēgums, ka vēsts par to, ka Kristus tika krustā sists un trešā dienā augšā celās, ir daudziem cilvēkiem formas pēc pazīstama, bet vai mēs varētu sacīt, ka mēs no tā gūstam kaut kādu labu, ka mēs tā patiešām sajūtam un saprotam, ko tas grib mums pateikt, bieži vien tur mums ir daudz pakāk ar to. Respektīvi, mēs zinām šos notikumus varbūt pat, bet tās atslēgas, lai viņu saprast un satvert, bieži vien nav mūsu rīcībā. Tāpēc šo atvadu runu mērķis ir palīdzēt mums saprast šo Kristus ciešanas stāstas garīgu saprotu. Par ko tad ir runa un kāpēc mums tas ir svarīgi. Un es gribētu tātad iesākt ar vārdiem no 16. Nodaļas 5. un tālākiem pantiem, kas ir jūsu rīcībā, jo tie, manuprāt, sasaucās ar to, ko runājām pagājušajā vakarā. Tātad Jēzus saka, bet tagad es aizēju pie tā, kas man ir sūtīts. Un neviens no jums nejautā man, kur tu eji. Jūsu sirds ir skumju pārpilna, tādēļ, ka es to jums esmu teicis. Bet es jums saku patiesību, jums ir labāk, ka es aizēju. Atceraties, tātad temats ir par to, ka Jēzus mācekļi ir noskumuši, Jēzus vairs nebūs mūsu vidū, mēs kaut kā cerējām un domājām, ka viņš ir tas, kas pārvērtīs visu pasauli mūsu dzīvi, bet tagad viņš runā par to, ka viņam ir jāmest un jākop atmestam un jāiet cauri nāvei. Un, protams, ka mācekļu sirdis ir pilnas ar jautājumiem un, kā tas teica, sacīt skumjām, viņi ir satraukti par to. Un Jēzus viņiem skaidro, kas ir viņa nāves iemesli, kas ir viņa nāves mērķi, ja tā brīkstē. Un pagājušajā reizē es par to mēģināju jums kaut ko sacīt. Šis interesantais teikums, kas šeit arī ieskanās, es jums saku patiesību, vai patiesi es jums saku, jums ir labāk, ka es aizēju. Tā ir tāda paradoksāla lieta, un pirms mēs tā ļoti vienkāršotu, par ko runājam tādā ziņā, ka mēs esam dzirdējuši, Jēzus nāca šajā pasaulē, tāpēc, lai izpirtu mūsu grēkus.
Viņš nāca tāpēc, ka viņam vajadzēja nomierināt mūsu vietā, lai Dievs varētu par mums apžēloties. Tā ir tāda ļoti klasiska no amerikāņu, teiksim, kristietības nākusi tāda diezgan vienkārša schēma, kā lietas saprast. Proti, nu, tātad, tāpēc mums ir labi, ka Jēzus ir miris, vai ka viņš aiziet, ka viņš izdara to savu darbu līdz galam. Viņš tās visas Dieva dusmas sakoncentrē sevī, un kaut kā tur viņas tiek izdērstas un noslāpētas, un tad pretī mums tiek dot apžēlošanās. Un ja vien mēs ticam šim faktam, tad tas pie mums notiek. Nu, paliek, protams, ļoti daudz neatbildētu jautājumu, kas un kā, kāpēc, bet, nu, ja tu tā pietiekam masīvi to sludini, tad vienā brīdī tu to var pieņemt, arī pat īsti nesaprotot un iegūt pat zināmu tādu gandarību un prieku par to, jo nu, ir jau labi, ja tu tā saproti, ka Jēzus ir tavā vietā izcietis to, kas varbūt tev pienāktos, un līdz ar to tu esi brīvs. Bet esiet mazliet uzmanīgi, draugi. Šī te schēma ir mēģinājums kaut kā vienkāršot mums par Jēzus kaut ko pateikt par viņu dzīvi. Un tā vienkārša atziņa ir pareizi formā. Proti viņi saka, ka tas, ka viņš mira, ir kaut kādā nozīmē mums visiem par labu. Vēl vairāk tā schēma pareizi apgalvo arī to, ka Jēzus mira pie krusta ne tāpēc, ka viņš būtu kaut ko nepareizi izdarījis. Bet, kā šī schēma saka, viņš mira mūsu grēku dēļ, mūsu vainas tika uzkrautas viņam, un tas mums nāca par labu. Tas ir tas paradoks, par ko Kristīgā baznīca runā laikā pirms lieldienām daudz un dikti, ka ir notikusi tāda savu veidu apmaiņa, ka tas, ka Jēzus ir miris, tas mums dod dzīvību. Tas, ka viņš ir šādā veidā aizgājis, tas kaut kādā ziņā priekš mums nozīmē žēlstību un jaunas iespējas. Bet vēlreiz esiet uzmanīgi, kā jūs to saprotat, jo tā ļoti vienkārša schēma, ka vienkārši mums katram mugurā ir kaut kādi grēki un nastas, ko mēs esam visādas nepareizības darījuši. Un tās nastas ir kā tādi lieli smagumi un melni maisi. Un mēs būtu pelnījuši milzīgi paši tur ciest par to visu, bet no Dievs ir tāds žēlīgs un tos visus maisus savādas mugurts Jēzum. Šī ir ļoti racionāla schēma, kas vēlreiz atkārtoši ir tapusi diezgan konkrētos vēsturiskos apstākļos, Un varbūt kaut kādam cilvēku lokam palīdz kaut ko saprast, bet es uzdrošinos teikt, ka vienai lielai daļai cilvēku aizsardz to, ko tad īstenībā Kristus man dod. Jo iznāk, ka tā ir tāda ļoti mala priekš manā mausa diezgan abstrakta lieta. Tātad man ir jānotic, ka Dievs nevar vienkārši iedot man grēkus, ka ir kaut kāda iemesla, kādēļ viņam ir kāds jānosīt, un tikai tad viņš var piedot man. Otra lieta man ir jānotic, ka mani grēki var tikt kaut kā metafiziski pārcelti kaut kur citur, un man ir jānotic, ka tas, ka pats nevainīgākais cilvēks mirs un vainīgie tiek apžēloti, ka tas ir kaut kā ļoti pareizi un žēlsirdīgi, un ka tas ir tas veids, kā Dievs darbojas. Manās ausīs šeit ir ļoti daudz jautājumu, par kuriem parasti mācītāji mēģina nerunāt, jo viņi zina, ja pārāk daudz šos jautājumus sāk kustināt un uzdot, tad tur beigās ir diezgan grūti sašūt to visu kopā un kaut kā tā pārliecinoši izstāst. Tāpēc vēlreiz atkārtošu, lasīt Jāņa evaņģēliju, piemēram, kaut vai, un mēģināt saprast, ko Jēzus pats saka par savu nāmu, kāpēc viņa ir svarīga un ko viņa īstenībā nozīmē, var mums būt ļoti palīdzoši. Un tātad interesanti, Jēzus saka, tas jums ir labāk, ka es aizmēju. Un atcerieties, pagājušajā lekcijā mēs runājām daudz par to, ka Jēzus saka, ka es aizēju, lai sataisītu jums vietu. Un atcerieties, mēs runājām, ka pirmajā brīdī mēs dzirdam to apmēram tā, ka Jēzus saka, es nomiršu, es aiziešu debesīs, tur sagatavošu tepiķiem izklātu vietu. Rezultātā, tad, kad es nākšu atkal, es paņemšu jūsu un tur mēs tad visi kopā dzīvosim. Bet, kā mēs pagājušajā runājām, varbūt šie vārdi nozīmē kaut ko citu, ka Jēzus saka, es aizēju, lai jums sagatavot vai jums dotu vai jums radītu vietu. Un tā viņa doma ir pavisam cita, tā, kas šeit arī ļoti spilgti tiek turpināta. Viņš saka, ir labi, ka es esmu kopā jums. Tas ir ļoti labi, un jūs zināt to sajūtu, ja jums dzīvē ir kāds bijis cilvēks, no kuri jūs varat daudz ko mācīties un iegūt, jūs esat ļoti priecīgi, jūs
varat to cilvēku būt kopā. Un kaut kādā brīdī jūs no viņa daudz ko gūstat un paņemat. Bet, ja jūs padomājat par savu dzīvi, jūs zināt arī to, ka īstenībā viens cilvēks, kas tev var daudz dot, no vienas puses ir milzīgs svētība, no otras puses milzīgs risks. Tāpēc, ka tanī brīdī, kad tu atrodi kādu, no kura tu vari smelt un gūt, tev ir ļoti liela iespēja palikt nelabā veidā savā ziņā atkarīgam no tā. Atkarīgam no tā, lai šis cilvēks arī turpmāk tev rādītu virzienu, dotu iedvesmu un visu kaut ko. Ja tik ļoti viegli sekot kā. Ir īstenībā ļoti viegli. Ja tu atrodi kā, kas patiešām tavu sirdi aizdedzina un paņem, tad iet līdzi nav sarežģīti. Tas ir kaut kādā ziņā ļoti dabisks process. O, jā, tev ir zināms jūtības ar to, ka varbūt tev tur jācīnās ar kaut kādām lietām. Bet tev vismaz ir pilnīgi skaidrība, par to viss ir jādara. Tev vairs nav jautājumi, tev vairs nav šaubu. Tu zini, kur tu ej, tu zini, kam tu pietiek. Un ļoti daudzi garīgi līderi šo lietu izmanto. Viņi rada sev sekotājus tādā nepārāk labā muzika. Viņi pat mantnā liekas no malas apzināti infantilizē savus sekotājus. Proti, rada viņos nepārtraukt šo sajūtu, ka tu pats nespēsi. Tu pats bez manis neko nesapratīsi. Un tāpēc nedomā, ka tu vari pats kaut ko darīt. Īstenībā viss ir atkarīgs no manis. Lūk, Jēzus saka, ja es palieku ar jums, jūs esat visu laiku šajā lomā, kur ir viens, kurš zina, kurš iet pa priekšu, kurš nosaka toni, un mēs ir šeit līdzi. Viņš saka, bet tas, ka es aizēju, tas ir jums par labu, kā sakšies. Proti, ja Jēzus vairs nav fiziski mūsu vidu, tā kā viens cilvēks, mēs varam vienkārši pielikt un sūkt labumai, ja viņš nav vairs fiziski tādā veidā, kā viens cilvēks kopā ar mums, tad pirmā brīdī tas ir nenormāli, nu, traki. Jo, nu kā, mēs sekojām, mums bija viss skaidrs, mēs ticējām, mēs cerējām, mēs zinājām, kur mēs ejam. Tagad tā vairs nav. Bet no otras puses, tad un vienīgi tad parādās vieta attīstīties un veidoties mums. Un es ļoti vēlreiz lūdzu to, ko es pagājušajā reizē mēģināju jau pateikt. Vēlreiz to pasvītrot, draugi, atcerieties ļoti, ļoti. Autentiska, īsta kristietība rada cilvēkus, kuri ir spējīgi, domāt patsāvīgi un kuri seko aicinājumu, ko Dievs viņam dod. Nevis tāpēc, ka viņi neko nesaprot un neko nezin un vienkārši apli kaut kam seko, bet tāpēc, ka viņi ir kaut ko sapratuši, piedzīvojuši un atklājuši paši sevi, savu vietu šajā pasaulē, savas attiecības ar Dievu. Ļoti vīstieties no šīs tendences, kas mūsdienās tiek reanimēta, apzināti reanimēta. Kristietība aizsevišķi šeit Austrum Eiropā. Apzināt reāli, ka ir nepieciešams atdot savu dzīves kontroli. Jēzus saka, ka pat tas, pat par viņu tā, tas īstenībā līdz galam nav. Respektīvi, viņš ir atnācis, viņš ir mums pietuvojies, viņš mums ir kaut ko ļoti būtisku iedevis, kaut kādu ārkārtīgi svarīgu impulsu, viņš ir ļāvis mums kaut ko piedzīvot, un tad viņš saka, ka es attālu. Un tas mēģis, kā tev es attālu mums ir. Nevis, ka es lai es fiziski vienkārši nesu pārējums. Tas mēģis, ka tas provocē jūs pilnīgi jaunā gaismā ieraudzīt, kas tad ar jums ir. Ja? Un to ņemiet vērā ļoti bieži. Ir cilvēki, kas rada ap sevi reliģiskos procesus, kuri izsīks tamī pašā brīdī, ka tas centrālais elements kaut kur mūs vai nomirst, vai aizbrauc kaut kur. Čuš! Un tā ir pirmā pazīme, ka kaut kas nav bijis līdz galvenais. Jēzus ceļš tātad ir tas ceļš, kas aktivizē cilvēka individualitāti, aktivizē mūsu kā atsevišķus personiskus. Ļoti, ļoti tas mums ir jāņemvērā. Es jums saku patiesību, jums ir labākais aizdevums. Ja es saku, jums šobrīd sirdis ir skumjas. Jo loģiski, vai ne, tik vēlreiz atkārtoši vieglāk būtu, ja Jēzus būtu mums vidū, vai ne? Ja mēs varētu, nu, ko, mums tad nevajadzētu strīdēties, kurā konfesija, vai ne, vai meditēt. Mēs vienkārši aizējam pajautājam Jēzum, vai ne?
Viņš saka, jā, vai nē, vai nē, un jautājumi izsmēl. Viņš pasaka, viņš ir katolis, vai luterāns, un jautājums ir skaidrs. Trāk būtu, ja viņš teikt neviens otrs. Bet mēs varētu viņu pajautāt. Bet viņš saka, tas labi. Ka tā mums nav. Un šobrīd jūs to varbūt nesaprotat, bet pienāks brīdis, jūs to saprotat. Un, draugi, tas ir viens no Jēzus lielumiem. Tas ir viens no viņa ceļa lielumiem, draugi. Jūs neatradīsiet daudz garības skolotājs, lai var kārtošu, kuri grib, lai viņu mācekļi viņus pārspēj. Patiešām grib, lai viņus pārspēj. Atceraties, mēs pagājušajā runājam. Tie, kas man tic, saka, ja es darīju savus darbus, ko es daru, un lielākus vārdu. Rādiet man daudz tādus garīgos tēmus un māci, respektīvi tos, kam patīk visurē durē, kuri patiešām grib, lai viņu māci ieņem viņu vietu un viņu māci. Mūsu ekoloģija. Un viņš tik brīnišķīgi pasēkās tajās reliģiskajās formās un vidēs, vai ne? Es jūs vadu pie Dīvā. Es jau jums tur tikai par Dīvu, vai ne? Bet tikai caur mani, vai ne? Un tikai par kājus. Interesanti. Līdz ar to stāsts ir par to, ka cilvēka tapšana, un to ir vērts un vērā, garīgajā dzīvē visu laiku ir šī te svārstīšanās. Un jūs būsiet to pamanījuši pie sevis. Svārstīšanās starp periodiem, kad Dievs liekās un ir ļoti tuvu. Ļoti saprotams, kaut kā tā Dieva vadība vismaz šķietam ir ļoti konkrēta. Un brīžiem, kad viņa pēkšņi atkāpja. Senie kristīgie autori runāja par to, ka mūsu garīgajā ceļā, tāpat kā fiziskajā pasaulē, ir diena un nakts. Un diena un nakts nepatīk mīs. Diena ir tas periods vai brīdis, kad tu saproti, kas tavā dzīvē notiek, kas ir tavu mērķi, garīgie mērķi, tu viņu sakot. Ir diena. Un jūs pazīstat dzīvē tos periodus, kad ir skaidri problēma. Un tad nāk nakts, dvēseles tumšā nakts vai vienkārši nakts. Nāk periods, kad tu vairs neredzi, nesaproti, kas ar mani notiek, totāls sausums, es meditēju, pēkšņi man tas vairs, vairs neapmierinu, nepatīk, vispār, ko es ar daru, kur man tālāk iet. Ir pilnīgi sapīkums Dievas kultūrēs. Bet, ko šie vārdi saka, draugi? Ka arī tajos brīžos, kad Dievs pakāpjas no jums it kā mums, viņš vēl ar vienu jums mīl tikpat daudz. Un varbūt par to vairāk. Viena no lielākajām patiesas mīlestības pazīmēm ir spēja sevi neuzspies. Spēja sevi. Tikai tas mīl līdz galam, kas ir gatavs savu mīlestību neuzspies. Tas, kurš nav to gatavs darīt, eventuāli mīl, bet tā mīlestība vēl ar vienu ir pilna regulis. Viņa ir pilna ar to, ka man tevi vajag. Un man vajag, lai tu novērtē, ka es to mīlu. Un man vajag, lai tu atsaucies. Dievs mums bieži vien tāpēc nav saprotams. Ka viņš mūs mīl ar to pilnīgo mīlestību. Un tā pilnīgā mīlestība, kas tuvojas, bet vienmēr uzmanīgi, kas ir gatava pasniegt roku, bet grib, lai tas bērns iemācās staigā. Viņa labprāt mūs nes uz rokām, bet viņa mūs nolaiž uz kājām, pat ja tas nozīmē, ka mēs nokrīt. Un Jēzus šeit saka, tas jums nāk par labu, ka es aiziet. Šāda nozīmē. Jo, redziet, man ir tādas lielas aizdomas, maigi sakot, ka viss stāsts par Jēzus dzīvi, par viņu nāvu un augšām celšanos, viss šis dramatiskais ciešanas stāsts, ir stāsts par cilvēku tapšanu. Un par to, ko nozīmē būt cilvēkam un kā mēs varam līdz tam nonākt. Bet vēlreiz tātad šī patiesās mīlestības īpatnība. Viņa ir spējīga sevi ierobežot. Viņa ir spējīga sevi pieturēt. Un es turpinu, ja es neaizēju, respektīvi, ja es palieku kā tas, kurā ir viss atbildes, ārpus tevis, tad nevar nākt aizstāvis. Un tas ir ļoti interesants jēdziens, jūs zināt, ka patiesībā runa ir par Svēto Garu,
kā mēs viņu visbiežāk saucam. Bet, ja jūs teoloģiski man jautāt, kas ir Svētais Gars, es jums varētu iedot formālu ļoti skaidru atbildi. Svētais Gars ir Dieva klātbūtne mūsu. No iepriekšējās. Ir Dievs Tēvs, Dievs kā viņš vai tas, par ko mēs spriežam, ko viņš kā viņš. Ir Dievs Dēls, Dievs kā tu, ar ko mēs varam sarunāties, cilvēks, lūk, viņš mums kaut ko saka, ļoti neparasti, Dievs teikšņi ir saruna partners. Un ir Dievs svētais gars, kas māja mums. Un Jēzus saka, ja es nepējam malā, tad nenotiek tas galvenais. Tas galvenais mērķis ir, ka jūs katrs atklājat šo Dievu klātbūtni, kas ir jūs. Un jūs atveraties tai, un jūs tiekat piepildīti ar to. Un līdz ar to jūs varat tajā dzīvot. Tātad Jēzus saka, es neesmu nācis, Piedodiet, ka es viņu padarināju. Viņš saka, ka es neesmu uztaisīt kalnu zaldātiņu armiju, kur vienkārši visi soļot vajadzīgā virzienā. Es esmu nācis pamodināt jūsos to, kas jūs uzsēd. Es esmu nācis jums iedot pieeju pie Dieva gara. Un, lai es varētu to iedot, man bija jārāda. Man bija jāparāda, kas tas ir. Man ir jādzīvo, man ir jāiedarbina tā. Bet ne mazāk svarīgi, ka es pārādu jūs un ļauju tam jūsos notikt. Lūk, cik interesanti. Dieva gars pie mums var sākt pa īstam darboties tad, ja mēs nemeklējam vairs Dievu kaut kur, nezinu, kur ārpusē, pat vispilnīgākajā kaut kādā fiziskajā veidolā, bet ja mēs sākam saprast, ka Dievs ir visur, un patiesību sakot, stāsta par to, cik daudz mūsu apziņa ir atvērta. Šai viņa visur esošai klāt. Un atkal mans vēdējo reizi brīdinājums, ko es esmu daudzreiz jums teicis, svētais gars nav kaut kāda viela. Ļoti bieži Bībele un kristīgā teoloģija runā par svētāku ar izliešanu, ieliešanu, ienākšanu, ieplūšanu cilvēkā, un tad mums tāds sajūta, ka tā ir kaut kāda viela. Bet jums ir jādomā, ka tā ir tā. Ko nozīmē svētā gara ienākšana cilvēkā, piedodiet par šo tehnisko salīdzinājumu, ja, bet tas ir labs salīdzinājums. Tas ir tas brīdis, kad tavs radio aparāts sāk uzsvērt frekvenci. Tad ir brīdī tavā istabā ienāk Latvijas radio. Tik. Pirmo reizi, ko viņu sāc dzirdēt savā istabā. Pagad, bet kāda vai kuta viņš ienāca Latvijas radio? Kāda kuta, pa kurām vietām viņš ienāca? Ar viņš visu laiku bija. Bet tā apziņa nebija uztvērusi. Līdz ar to viņš bija citā veidā nekā tad, ja tu viņu uztvēr. Un tas ir tas sāsts, ka mēs apzināti sākam atvērties Dievu klātbūtnē. Mēs sākam apzināti atšķirt. Un Jēzus ir tas meistars, kurš to frekvenci, to mūsu aparātu, tur salabo mazliet un spēja mums pateikt, uz kura vīlu mums jāstāv. Ja jūs sapat domu, ka skan ārkārt dažādas balss, mani arī skan ne jau tikai Dievs, mani skan mani instinkti, mani skan manas traumas, mani skan man viss kaut kas mani skan. Kā lai es atšķiru Dievu balss mani? Kā lai es atšķiru, kas ir Dievu klātbūtne, kas varbūt ir pretēji klātbūtne? Atbildi, ka Kristus ir kā tāds fantastisks, kā tāda prizma lakums papīrs, kas man palīdz varīt. Viņš ir tā kā viena matrica, pēc kuras es varu atpazīt. Vai tad fotogrāfijas, kādreiz esmu iesveicis mācībā, tu lietojies to salīdzinājumus, tad fotogrāfija. Tev ir lidostā jāskai, nepazīst ar cilvēku. Bet arī iedod fotogrāfiju, skaties uz fotogrāfiju. Un viņš nav tāds kā fotogrāfijā, viņš ir uzvildis citu apģēru, viņam viņš ir pat mati mainījušies. Bet tu pazīst, atskas, un nevis šis. Mēs mums tik daudz, kas ir par vīrētas ar mēģināt, tā šeit mūsdienā trūt, bet nu labi. Bet tu kaut kā sāc atpazīt lietu. Tā var pateicoties Kristam, tu sāc atpazīt. Kas ir kas? Kas ir tas, kas ir tā nots, kas īstenībā Dievu raksta, kas īstenībā viņa izsaka cilvēku veidot. Bet interesants tātad ir šis vārds parakletos, kā mēs lūkojam viņu aizstāvis. Viņu var tulkot arī kā advokāts. Un es tikai jūs atgādināšu, ka
Bībeles izpratnē, Jāņa evaņģēlija izpratnē, ir divas frekvences šajos. Viena nāk no Dieva, un otra ir tā, kas izsaka visu, kas Dievs nav. Vai kas ir tā destrukcija, tas nekas, kas radītajā pasaulē izsaukās kā destrukcija. Atcerieties, mēs esam runājuši daudz par to, ka vēls ir līdzīgs plaisai sienai. Viņš, piemēram, ieraudzīja šeit šajos griezos lielas divas plaisas, divas labas, ja? Kaut kādas tādas nejaukas divas paralēlas plaisas, tad jūs ietu ārā. Tāpēc, ka jūs saprast, ka jūs esat reāli apdraudi. Tie griezi var sagrūt par jūsu galvu. Bet, ja es jums jautātu, vai plaisa pastāv, jūs saprotat, jā, viņa pastāv, bet nospūstu nevar viņu izdalīt. Un teikt, saliksim čupiņā trīs plaisas. Man koferī pāris plaisas. Viņam nav tāda vēdēs. Bet tas nenozīmē, ka plaisas nav reāls, un tas nenozīmē, ka tas nav īsti. Tad lūk, šajā pasaulē, ko Dievs ir radījis, viņš uzcēlas uz griezes. Mēdz rasties plaisas. Plaisas nav nekas cits kā atkāpes no Dieva sākotnējā nodomā. Viņas rodas no tā, ka Dievs savu pilnību neizsvaru līdz galā. Viņas rodas no tā, ka ir kaut kāda apsvēruma, kādēļ Dievs mazliet ierobežo savu pilnību, jo viņš neierobežo savu pilnību, tad mēs vairs tā, kā mēs esam. Būt, lūk, šī mīlestība mums nomāk, un tikai Dievs. Sarežģītas lietas, bet Jāņa evaņģēlijā saka, ka tāda ir divi gari. Vai pareizāk sakot, ir tādas divas, divi vārdi, kas ļoti palīdz mums atšķirt lietas. Un tas viens vārds ir tas, ko mēs pazīstam kā vēl. Krieviski ir vārds jāho, kas ir tieši pārnesums no ordinālās griežu valodas. Diabolos. Un diabolos ir salikts vārds, kas no, sasāma divām daļām. Dia un balēn. Vai balo. No balēn mums ir pazīstams no jēdzina balesīt. Kas nozīmē šaušana, mešana. Balēn nozīmē mest. Mest. Un dijā nozīmē uz visām pusēm. No latvieši nemēta latvieši kais, mums ir tā lieta tāds iedzienis kā izskais. Izskaisītājs. Nu, tad grieķiem bija šis diabolos izmērētājs. Un diabolos tātad ir gars, kurš ārda, kas ir šī te parādība, ko senie cilvēki nevarēja saprast, tu saliec normāls divas cilvēkus kopā, viņi viens otru mīl pēc kādu laiku, kur esi plaisa. No kurības? Mēlnes jautājums. Tā ir šī realitāte, kurā mēs dzīvojam, ka ir kaut kāds nepārtraukts fons, kurā tas, ka šī pasaule nav līdz galam absolūti perfekta, bet līdz ar to viņai vismaz var pastāvēt, un viņa var būt brīva, tas nemitīgi rada kaut kādas situācijas, kurās mēs tiekam sanaidoti, kur mēs sākam plēsties savā starpā, kur mēs sākam viens otru nesaprast, kur šī vienotā realitāte sadalās gabaliņos, fragmentiņos, un šie fragmentiņi vairs neatrod viens ar otru saskatas punktu. Lūdzu atkal atcerieties no mums. Vēlns parādās tur, kur parādās sabrūkums, kur parādās pasaules vienotības izārtīšana. Un tāpēc vienmēr pasaules pie cilvēka radīšanas stāsti, man nekur ir grēkā krišana aprakstīta, tur vēlns parādās kā šī te balss, kas saka, bet pagaid, vai tad tas, ko Dievs sacīja, ir labi vai nē, un beigās Ādams un Ieva pieņem lēmumu, ka viņi nostāsies opozīcijā Dievam. Ka viņi paši pateiks, kas ir labs un kas ir slikts, nevis klausīsies Dievam. Sanaidotājs gars. Visur, kur ir naids, tādā veidā, ka mēs vienkārši karojam, plēžamies, ārtamies, tur ir kaut kas jaunas. Un šis gars darbojas tādā veidā, ka viņš lielākumties vienkārši mums sanaido, vai arī ļoti bieži,
viņš veido absolūzību. Piemēram, Jāņa atklāsmes grāmatā vēlas tiek apsūdzēts kā prokurors, piedodiet šīs profesijas pārstāvji, respektīvi kā tas, kurš ir apsūdzētājs, kurš nepārtraukti izvirz pretenzijas un sūdzības. Nepārtraukti visu laiku nav labi, visu laiku ir kaut kas slikti, visu laiku ir kaut kas ne tā kā vajag. Finālā pat taisnība tiek teikt daudzas gadījumos, bet jūs saprotat, nevis es mēģinu salabot kaut ko, bet es mēģinu uzsvērt to, ka nav labi, un tie cilvēki nav labi, un tā situācija nav laba, kā rezultātā tās plaisas palielinās aizvien vairāk, un vienā brīdī mēs saprotam, ir tik slikti, ka kādam ir jāmies. Un tad vēlns ir panācis savu. Viņš, ja tā drīkst teikt, ir novedis visu līdz galu. Tās plaisas pastiprinās, ja kaut kas saprūk. Un tad, kad kaut kas saprūk, tad kaut kas ir bojā neizmēk. Un iepratī tam ir šis parakletos, kas nozīmē līdzās, balss, kas ir līdzās, kas tiek tulkots kā šis advokāts vai aizstāvis. Tātad tas, kurš mēģina ieraudzīt tiltus, tas, kurš mēģina ieraudzīt klubsakarus, tas, kurš mēģina no tā apsūdzībā dabūt kaut kādu jēgļu un risinātu laukā. Un sacīt, jā, tas ir tāpēc, bet ir kaut kāda argumenta, kā dēļ un kā tas ir kopā. Un šie divi gari darbojas cilvēkā, šie divi gari darbojas jebkurā organizācijā, šie divi gari izpaužās jebkurā cilvēku kopībā, kultūrā un tā tālāk. Un viss stāsts, ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka Dievs vēl un mūsu veselēs cīnās, tad daļēji tas ir šis stāsts. Tad viens gars visu šķeļ, sadala, apsūdz, labais, sliktais, un principā labais un sliktais tiek kā likums darīts šis nošķīrums, nevis lai to labo tur kaut kā, bet lai to slikto varētu novākt. Viss ir sašķirts. Un ir paraklētos, kas lietas atkal dziedīt, kas lietas atkal saved kopā, kur saplaisājušas lietas tiek saved. Un tas ir tas, par ko Jēzus runā, kad viņš saka, es esmu nācis šajā pasaulē, lai šo svētā garu, šo Dieva garu, garšiem ziedot. Bet tas, ko es gribu darīt, ir, ka nevis vienkārši tagad jums, jūs vietā diktēt jūs lēmumus, bet es gribu, lai jūs sajūtat šo Dieva garu. Un es to sūtīšu jūs. Un man nav laika tagad visam tekstam ietlēt savu, bet es gribu, lai jūs saprotat, kas tad notik lieldienā. Lieldienās notika ļoti interesanta lieta. Proti, Jēzus kļuva par galveno grēkāzi, kam tika izvirzītas visas iespējamās apsūdzības. Valsts nodevībā, ticības noliekšanā, Dieva zaimošanā, dumpju rīkošanā un tā tālāk un tā joprojām. Un viņā sakoncentrējās viss cilvēciskais ļaunums. Tad paklausieties, nevis tā, ka Dievs tur maisus kaut kāds metafizisks krāmē, bet viņš nekārši pirmā rindās ir. Teiksim, ka jūs esat pārgājis pāri sarkanai gaismai, vai ne? Tāds maziņš, maisiņš tur ir. Un rezultātā mēs tagad to paņemam un mēs uzliekam to Jēzu, un Jēzus tur tiek šausīts, kā Mel Gibson filmā, nu tā šausīts, lai nu, mēs kaut kā varētu noticēt, jo tur tiešām pa visiem grēkiem viņš tiek šausīts. Kas, protams, pilnīgs mūnīgs, neviens cilvēks nevar izciest visas ciešanas, un ja ciešanas nebija absolūti pašas lielākās ciešanas, kādas ir tehniski iespējams. Bet tas, kas ir svarīgi, ir, ka Jēzu koncentrējas visu cilvēku ļaunums. Diabolos izpaudās par pilnu problēmu. Viņa māca, ka viņa nodeva. Pēkšņi nezināja, kā viņu sauc, nezināja, ka viņu vispār viņu pazīst. Kaut kādi tur, zini, jūdi reliģiskie vadoļi, kuriem vajadzēja vislabāk viņu saprast, apzināti melo, saorganizēt tur kaut kādus viltus lieciniekus, iet tur sapinās, beigās visiem tur, vai ne, tur beigās tur gandrīz izjūgtā tiesa, bet nu vienalga, mēs tur kaut kādas apsūdzības tur izvīdzam, ja? Kaut kāds Pilāts viņu apsūdz, pats zina, ka viņš nav vainīgs, bet nu zin kā, nu tur visi prasa, nu labi, nu tad es viņu tur galā, kas tam man.
viņš iznāca fantastiski vienaldzīgi. Romiešu karavīri viņu uzbrūk fiziski. Tur ir kaut kāda apkārtējie cilvēki, kam ir viena auga un apkārtējie cilvēki, kas pa viņu šausinās. Izlasiet šo stāstu. Jūs redzēsiet tur, ko nozīmē grēks. Un kāpēc, kristieši saka, viņš nemirs viņa grēka dēļ. Jēzus nemira tāpēc, ka viņš ir naidotājs un vēlns, kas ir jāizdzēr. Viņš mira tāpēc, ka tas vēlns ir mūsos. Viņš mira mūsu grēka dēļ. Viņš mira mūsu cilvēku tumsonības, idiotisma, modelības, liekulības, vienaldzības, vēlreiz atkārtošu, agresivitātes, egoisma, mantkārības dēļ. Jo beigās Jūdas viņu pārdeva par skaistu apresumu. Viss tur ir. Viss. Un tas interesantais ir, ka mūsu normālajā cilvēciskajā miedarbībā ir acis pret acis, zobu pret zobu princips. Un parasti cilvēki, kā viņiem dara, tā viņi dara pretī, un viņš vairāk. Un tam vajadzēja noslēgties ar vienu lielu katastrofu, kur Jēzus būtu miris ar lāsta vārdiem, jūs te visi neliež un maintas, ja, lai Dievs jums to visu atmaksā, kā tas ļoti bieži cilvēcis būtu saprotams, saucot uz debesīm pēc uguns, kas iznīcina visu šos ļaudars, kas sauc pēc taisnības, kas prasa nāvi tiem, kas ir tik grēcīgi. Bet viņš līdz galā paliek uzticīgs šim paraklētus gadu. Tas izpaurās tajā, ka viņš pie krusta saka, tēvs piedod tiem, jo tie nezinu tikai tēvi. Viņš mēģina viņus aizstāvēt. Viņš mēģina pat to izskaidrot. Viņš nemirst ar domu, kaut ātrāk tagad Dievs nāk un satriek viņš jūs uzies un darīt pār. Bet viņš mirst ar domu, ka tik ar viņiem kaut kas liekas. Un tādā veidā, kristietība saka, mēs iepazinām Dievu mīlestību līdz galam. Jo kamēr mēs par to runājam, tā ir viena. Bet tad, kad cilvēks piedzīvo šo vislielāko, dramatiskāko, iespējamo, agresīvu un ārprātu pret sevi, un ir spējīgs to panest, tad tur mēs tā līdz galam saprotam, ka mēs esam saskārušies ar kaut ko, kas patiešām ir pārāks par mūsu cilvēcisko līdzinējo pieredzi. Šie divi gari tur sadarbojas. Absolūti uzskatām. Un tāpēc, kas ir Kristus nāve pie krusta, tā ir vakcīna. Tajā vecajā nozīmē, zinu, ka cilvēki dažiem nepatīk vakcinēties. Bet, jūs zināt, pirmā vakcīna, pirmās vakcīnas, tik būvēts pēc principa, mēs paņemam slimības izraisītā, mēs viņu īpašā veidā apstādām, ka viņš kļūst mazāk spējīgs vairoties vai vispār nespēj vairoties. Un tad mēs viņu iešķiecinam cilvēku organismā. Un organisms lēnā garā izstrādā antivielus, kā rezultātā iznīcina šo bacilu porciju. Un nākamreiz, kad nāk tas agresīvais bacils, kas ļoti ātri vairojās, organismam jau ir gatavs antivielus, kā rezultātā viņš momentā rieģē un bacils nepaspēj savairot. Tas ir, kas ir Kristus nāve, kristietības. Ik pa brīdī mūsu starpā rodas klājas. Vēlns paslēpjās, un tad viņš izlienā. Mēs ceļam, un tas viss draudz saprot. Tā vienmēr ir bijis. Vienmēr ir bijis, un vienmēr būs. Tāpēc, ka cilvēki mainās paudzes, mācās visas lietas, katreiz lielam. Bet, ja mēs neesam imunizēti, ja mēs šos garus neatšķiram, mēs ejam viņam līdzi. Mums liekas, ka viss dievišķākais gars ir tas, kurš saka, nost ar visiem grēcinīgiem, nost ar tiem, kur dēļ Dievs mums svēto zemi ar sveti. Kāpēc Latvijai nav sveti? Es gan
vai grib, bet nu labi. Kāpēc nav? Tāpēc, ka mūsu vidū ir tie, kas neturās pie tā, ko mēs uzskatām par pareizi. Mums viņi ir... Nu... Atsakot, jāsaka. Mēs esam cilvēcēt jau. Bet! Tad Dievs arī sēdī. Paklausieties, vai tas nav pārliecinoši? Vai farizejas kā domāšana nav pārliecinoši? Ziniet, kas ir jādara plaisa? Tu ievelkēji plaisa. Tev viņi ir jāiznīca. Kā ar kalvi? Tu vienkārši kalvi! Tu izskalvi vāra! Tas ir, ko mēs darām ar plaisām. Mēs viņus iznīcinām. Jūs tā smīt? Bet tas ir tik pārliec. Un vienmēr atceraties, draugi, ka Jēzus pies ir krustā religijas ļauti, kur domāja, ka tas ir viens maita, kura dēļ Dievs Romas okupāciju nebeidz. Jo, lūk, viņš te runā par kaut kādām lietām, ja es vildu visu tā kā vajag. Tas garas, draugi, ir ļoti garšies. Tas bacils forši ir iekšā. Tad viņš vairākās. Sākumā tu nosim vienu, bet tad jau pa maz. Zin, kā sveidības vēl vien nav. Tad tu sāc jau pie nopietnām tiem projektiem ķerties. Un vēl pie nopietnām. Un tad tu beigās saproti, ka tas jautājums ir jāatrisina līdz galam. Vai ne? Un tad jūs no vēstures zinat, vai ne? Tad tas final solution vienmēr beidzās ar to, ka mēs vienkārši ķeramies tie lietas. Jo nevar aizcies! Un tas viss ir Dieva vārdā. Tad lūk, Jēzus nāve ir vakcīna. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka mācekļi Jēzus nodeva. Pēteris sacīja, nemūžā, kas tev nenodošu. Nu, loģiski, vai tad jūs nodosiet kāpēc Jēzus? Vai es nodošu kāpēc? Gribētu uzdomāt, ka bet redziet, tas, kas toreiz notika, ir, ka nodeva tā, ka šņakst. Respektīvi, tad, kad diabolis sāk darboties, tad tu saproti, ka ir tikai divas iespējas. Vai nu tevi arī izkala sārā, vai vismaz mēģinās, vai tu pie tiem kalējiem pievienosies. Tikai divas iespējas. Un tas ir tik dabiski pievienojies pie tiem, kas ir pie gaismas nesēja. Jēzus nodeva tā, ka šņakst. Un tas bija līdz galam tas veids, kā Jēzus izgaismoja. Un parādīja vēlreiz atkārtošu gan Dievu, ļoti atšķirīgo dāvu, kas viņā izpaužas, gan arī to ļaunumu, kas patiesībā mūs uzmāja. Un tāpēc visiešiem bija vienmēr ļoti no svaru, un vēl līdz šai dienai ļoti no svaru sacīt, mēs esam spējīgi Jēzus izdrusā. Un ja kāds no jums domā, ka jūs nē, tad lasiet ļoti rūpīgi, vai nevis jūs kaut ko esat palaidur gadā. Tā ir tā lieta, ka krusā cišana ir ikdiena. Citās formās, citos veidos vienmēr. Vakcīna palīdz atpazīt. Tāpēc kristieši ir tie dūlie cilvēki, kas to krustu liek visur kur. Uz altāra vidū, kaklā nesā, uz bībeles uzspiež virsū, tāpēc, ka viņi saprot, ka ja mēs aizmirsīsim to, kas notika krustā, ja mēs nedabūsim ļoti labu izpratni par to, kas tad notika, tad viss tad vēlas mums apkārt bez sāls. Viņš vienkārši mums apkārt bez sāls, mēs pat ir nekalā. Pēc tam mēs vienkārši brīnīsimies, kā mēs to visu pieļāvām, kā mēs visā tajā varējām līdzdarboties. Mēs taču redzējām, kā mums kaut. Mēs redzējām, ka tas viss būs slikti, bet mēs nebijām neko. Pat vēl iekomentējām, ka tiešām ir slikti. No tā, lai es arī pateiktu, ka tā ir nevar. Un, nu jā, beigās viss sagrūva. Vai? Vai. Mēs jau negribējām sakrāt. Bet nu sakrāt. Tāpēc Kristus krusts ir palīdzošs. Un viņi ir ļoti pamodinoši. Tāpēc Jēzus saka, ka tikai tad, kad viņš būs aizgājis, tad mēs spēsim šo svētā gara atšķirību no diabolos ir skaidri iezīmē. Sinoptiskajos evaņģēlijos viņš vietā vienā vietā skaidri saka, ka viņa nākšanas tā kulminācija, viņš saka, ka es redzēju sātanu kā zibeļu no debesīm krīt.
Un jūs varbūt nesaprotat, par ko viņš runā. Viņš runā par to, ka cilvēku apziņā apsūdzētājs un ārdītājs gars ir tur augšā. Tur augšā. Neviens jau nesaka, ka es tos ebrejus dedzinu tāpēc, ka man ir vienkārši Vai es dzinu viņu īpašu? Nē. Es viņus dedzinu vārts mācības jums. Nē. Es viņus dedzinu tāpēc, ka viņi nejauca. Viņi reāli visus ir sačakrējuši. Neviens jau nesaka, ka viņš vienkārši ļaujums. Nē, bet mums jau nav vajag. Mums jau nav cik ceļ. Mums ir ar tiem visiem jācīnās. Atšķiet šos garus. Ir sarežģītāji. Un tāpēc, ja es saku Sātans, kas mūsu apziņā ir tur augšā, Dievs mums to liek visu darīt. Viņš nožaukas tajā. Un ziniet, kā? Tad, kad mēs piesakam krustā Dievu, tad mums nav ar ko vairs aizstāt. Mēs nevaram pateikt, Dievs mums lika piesakam Dievu krustā. Daudz pagad. Nē, tas nāc. Tas ir šis radības gars, tas ir šī plaisājošā radības būtība, kura izpaldās. Un tāpēc mēs mācāmies to atšķirt, un mēs mācāmies tajā dzīvot. Tātad, respektīvi, ja es saku, es neesmu nācis jūsu vietā domā, bet es esmu nācis jums, jūs padarīt par šī savu garnesi, jūs noskaņot uz to prekmenis, ka jūs ļoti labi atšķirt, kas ir kas. Jūs sākat atšķirt, kas ir kas. Un, draugi, es jums teikšu tā, tas cilvēks, tagad es gribu jūs ļoti brīdināt, draugi. Nopietni. Saskaties ar svēto garbi bīstam. Tāpēc, ka ir ļoti grūti no viņa tikt vaļā. Proti, kādā nozīmē? Tādā nozīmē, ka tagad tu saproti lietu, ir baigas man. Jo, kamēr tu mānesē, kamēr tu tiešām no sirds domā, ka tu kalpo Dievu, un tā vārdā tu dari sliktas lietas. Tā ir viena sirds. Bet es citu situāciju, ka tu zini, ka tā nav. Un ko tad tu dari? Tad tev savu dvēseli ir jāizkrūpja vēl vairāk. Pavisam dramatiskos vairākos. Un tāpēc Jēzus turpinājumā runā par to, ka īstenībā šis viņa dzīves noslēgums ir tāds drausmīgs satricinošs notikums, jo no vienas puses tas parāda Dievu, no otras puses tas parāda cilvēku. No trešās puses, ja tu to godīgi ieraugi, tad ir tikai divas iespējas. Nostāties līdzās Jēzum vai nostāties kaut kur starp tiem vai aiz tiem, aiz tiem mugurā, kas jums ir tikai divas iespējas. Un tāpēc tas ir tāds izšķiršanās moments, bīstams moments. Cilvēki intuitīvi to jūt, un kādreiz tieši tāpēc ir evaņģēlija. Bet tātad viņš saka, ka es esmu nācis, lai jums parādītu lietas, un tas jums ir pa labu, ka es aizēju. Ja es neaizietu, gars jūsos līdz galam nevarētu darboties, jūs nevarētu atšķirt viņu, bet es aizēju, un tagad tas gars to es sūtīšu par jums, un tas jūs vadīt. Nu, jūs varat mājās vēl palasīt šo tekstu uz priekšu. Ļoti daudz vēl vērtīgas lietas es šovakar nespēju aptvert, bet vienu gan vēl gribu pateikt. Jūs redzat, Jēzus runā par to, ka viņš sūtīšu aizstāvu, viņš atnāks un pārliecinās pasauli par grēku, taisnību un tiesu. Ļoti interesanti. Grēks ir tas, ka mēs neticam Jēzum. Ļoti interesanti lieta. Jūs domājat, man jātic Jēzum. Es ticu Jēzum. No. Ticēt Jēzum nozīmē ticēt tā, ka plaisu radīšana nekad Tas ir, ko nozīmē ticēt Jēzus. Nevis ticēt, ka Jēzus dzīvoja, vai ka Jēzus bija kaut kas.
Ticēt Jēzus nozīmē ticēt tam, ka viņam bija taisnība. Un grēks pēdējā nozīmē nevis tas, ka mēs tur pār ielai pārējiem nepareizā vietā, kas, protams, nav pareizi. Bet grēks ir primāri tas, ka mēs neticam, ka Dieva gars ir Dieva gars un vēlns nav Dievā, bet ir mūsu. Tātad par grēku, par taisnību, kas ir patiesība, ka Jēzus aiziet pie tēva, nevis kaut kur, nezinu kur, nebūtībā, ka īstenībā viņš paliek uzticīgs līdz galam. Un par tiesu, tādēļ, ka šīs pasaules valdnieks ir notiesāts, ļoti interesanti, šīs pasaules valdnieks es izpratnē ir šis te vēlna gars. Un tā ir ironiska. Tas ir ironiskas apzīmējums, protams, nozumus ir pietiekami nopietni. Pasauli valda šis princips skaldi un valda. Tas ir kā pasaulē. Kā impērijas tiek savāktas kopā? Atrodot vienmēr. Rietumi cīnās ar teroristiem, teroristi cīnās ar rietumiem, kā kurš ko sauc. Vieniem ļaunam impērija ir tur, otriem ļaunam asas ir šur. Skaidrs, komunisti cīnās ar buģiem, buģi cīnās ar komunistiem. Viss, nu tas ir ja kāds nevar pateikt, kas ir viņa ienēnīgs, Tad ir tā, ka tad ir problēmas. Respektīvi ir jāzina, ko mēs cīnāmies. Vienmēr ir jāzina. Un tas ir kā pasaulētība. Mēs tās plājas radam, bet lai mēs tur nesaplēstu savā starpā, mēs sitam vienu. Un Jēzus saka, ka viņa nāvē šīs pasaules valdnieks tiek notiesāts. Ļoti interesanti. Nevis mēs, nevis cilvēki, bet šīs pasaules valdnieks tiek izgaismots. Respektīvi šis gars tiek izgaismots un saņem savu nāvas spriedu. Protams, jautājums ir, ka, ja mēs esam akli, viņš turpina mūsu darboties. Bet tas svarīgais, ko es gribēju pabeigt, ir, man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest. Bet, kad nāks viņš patiesības gars, viņš jūs vadīs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis, bet runās to, ko dzirdēs, un pasludinās jums visas lietas. Svarīgais ir, ka kristietība ir ceļš. Iedomājieties, ko Jēzus pasaka. Viņš saka, es jums nevaru visu vēl izstāstīt. Jūs nespējat to saprast. Nedomājiet, ka es stāstu par to, ka vienkārši kaut kādas formulas. Aha, Jēzus laikā notika tā. Nu tā tad nevajag sist cilvēkus krustā. Bet ja mēs, piemēram, viņus sūtam uz Sibīriju, tad tā nav uzstāstīšana. Tā ir pilnīcība lieta. Nav tā. Nu labi, bet ja mēs nesūtam uz Sibīriju, bet mēs vienkārši viņiem nedodam pieeju pie resursiem, tad viņš tā nav, krustāciešana, ne? Tas ir kaut kas pilnīcības, ne? Nu kā, nu kur evaģēlijos ir sacīts, ka ir cilvēku tiesības, ja? Nav sacīts, nekas sacīts. Uzmanieties. Jo, ja es saku, tikai šis gars jūs apgaismot var pret attiecīgām situācijām. Tā imunitāte ir jāiegūst pret schēmu, pret garu, nevis pret krustāsišanu tehniskā nozīmē. Lai gan tas bija pirmais, kas gada kristiešiem notiek. Tiklīdz viņi nāca pie vārdas, viņi nesit vairs nevienu krustā. Nu, kaut kā nezaldīt, zin kā. Nu, ja mēs paņemsim tagad vienu visrievīgāko cilvēku un pie domu baznīcas piesitīsim krustā. Nu, kā kristieši, nu, normāli cilvēku, nu, cīnamies ar ļaunu, zin kā tā. Piesitam viņu krustā. Vārds, nu, kaut kā traki. Kāds vēl atnāks pateicis, bet Jēzus jau arī piesitāt krustā. Jā, tāpēc mēs esam labāk, nu, ko mēs varam, nu, sapīcināties, lai šķīstās. Tas ir kaut kas cits ir jāizdomā. Bet pēdējā konsekvencē gars aizvien vairāk rāda, ka, lai ko tu tur izdomā, gars jau paliek tas pats. Un tas ir, kas ir tas mērķis. Un tāpēc ļoti atcerieties to, ka kristietība nav tāda, kā daži to skaidro. Tur sanatnē visi visu saprata, tur bija perfekti viss. Otrā trešā gadsimtā tas bija perfekti. Tagad mēs neko nesaprotam, mēs redzēt, esam sapinušies savās modernajās vietās. Nav tā. Es biju pilnīgi otru. Tur pie tiem pirmajiem gadsimtiem kaut ko sāka saprast. Pašas brutālākās, pašas tiešākās lietas sāka saprast. Bet cauri gadu simtiem, diemžēl ļoti lēni, mēs sākam saprast to. Kas tas gars ir un kur tas gars mums vārt, tas Kristus gars, tas tā viņa pieeja, kas viņš ir, tas, kas viņš bija. Un tāpēc tas ir ģeniāls Dieva plāns, man kā.
jo viņš, viņš iezīmē šo schēmu, šo ļoti brutālo schēmu. Bet tas mums svarīgi vēlreiz, ne jau to schēmu sapratu, tos garu sapratu, lai mūsos darbotos Dievu garus, lai mēs piederētu Dievu garu, nevis izārdītāju, izskaisītāju, apsūdzētāju un beigās nelielu slanku, kā Jēzus. Tāpēc ņemiet vērā to, ka mēs garīgi augam, mēs esam vismaz aicināti tādu, un tas ir šis Jēzus. Viņš pienāk klāt, viņš parād mums, viņš iekustina procesu, tad viņš pakārps mums, viņš saka, tālāk es ir jūsu uzdevums. Satvert, lietot, darbināt. Kas man ticēs, darīs manus darbus un vēl lielākus. Jo nāks laiks, kad cilvēki sapratīs to, ko mēs esam. Un starp citu draugu, neiedomāsies, ka mēs visi. Arī tas nav pareizi, ka agrāk dzīvoju mežoju, mēs esam civilizēti ļaudis, mēs un tā nedarām. Jā, mēs darām savāk. Smalkā mazliet. Bet tas ir tāpat kā ģimenē, vai ne? Nu, es nezinu, varbūt mums dienās bišķiņ mazāk mēs sitam to bērnus. Nu tā, ne? Es tā gribu cēt, lai gan kristieši, tas ir vispār, tas ir labi cits, ne, tas nav laika. Kristieši tiek smāckājas, es tā. Lasīt vienu grāmatu kristīgu. Kā vai pareizi bērni bērni. Tā, tur tā, tehnika. Nostādīju, lai tu izskaidro, ka pēc to darīs. Tu lietas viņam pašam sagatavoties. Nu jā, bet tātad, mēs varbūt nesitam bērnus, es kā gribu cerēt. Mēs nesitam bērnus, bet mēs zinām, kā mēs varam emocionāli lietām. Mēs redzēt, es nevienu neesmu sitis, tātad es esmu baigi labs cilvēks. Un to garas ir vairāk rādās, ka tas vēlas nekur nevar paslēpties, jo viņš tiek izgaismots, es zinu vairāk. Tas ir, kas ir mūsu uzdevums. Tas ir, kas ir mūsu uzdevums kā kristieši. Šo ceļu ejot. Tāpēc Jēzus saka, man ir daudz, kas, ko jums teikt, ko jūs šobrīd nespējat nest, bet viņš nāks. Un viņš jūs vadīs patiesībā. Viņš nerunās no sevis, bet to, ko dzirdēs, pasludinās jums tās lietas, kas nāk. Tātad gars ir mums orientēta. Tāpēc noslēgumā vēlreiz mēs domājam par Jēzus tiešām stāstu. Mēs viņu analizēsim tuvāk Jēzus reizēs tieši konkrētā. Mēs runājam par šo stāstu tāpēc, ka šajā Jēzus aiziešanā visspilgtāk tika dots Dievu gars. Nevis vārds. Es jums varu daudz ko stāstu. Bet piedodiet vēl, piedodiet, es nevaru. Es jums varu daudz stāstīt, ka nevajag sist cilvēks grustā. Un ka visā visumā sabiedrība ir nenormāla agresīva. Un jūs tam pieķirtīsiet un domāsiet, nā jā, bet tur ir visādas un citas interpretācijas un vispār. Bet, draugi, tad, kad kādu jums svarīgu cilvēku izvazās palīdzēt pa televīzijā, apsmies, apkalpas, un jūs redzēsiet, ka visiem ir vienalga, vai tā ir taisnība, vai nav taisnība. Ir vienkārši viens, ko var noēst. Un ka jūs piedzīvosiet personiski, kā viena cilvēka dzīve var tikt iznīcināt, tikai tāpēc, ka kāds lielais ir vienkārši pametis kaulu, jo viņam ir bijis svarīgi tas novirzīt uzmanību no sevis un tā tālāk. Tad jūs nekād vairs neaizmirsīsiet šo. Tā ir tā problēma. Kamēr viss ir teorija, kamēr tā ir viena lieta, bet tad, kad tu to piedzīvi personis, tad tu pēc tam lasi nākamo rakstu, kā tu tagad norēji vienu citu. Un godavās tev vairs negribā dzīvi. Nē, tad ir dažādi. Tāpēc, ka tu esi sapratis, kā tas ir. Un tas ir tas, kas notika ar mācību. Viņi piedzīvoja, kā viņu mīļais skolotājs tiek uztaisīts par vienkārši pēdējo ārā. Un viņi zināja, tas viss ir šausmas. Tā nav taisnība. Bet tas notika, viņi redzēja, kā viņi paši tiek iesūkt iekšā. Un viņi arī redzēja to, ka Kristus nav agresīvs, bet viņiem pat tad. Un tas ir tas, kas tos garus pamodīja. Svēto garu un noslēdēja. Vēlns tiek izgaismots. Lūk, labi. Pameditēsim klusu. Paldies.
paldies viņa draugi par šo brīdi. Vēl ir kādas dažas minūtītas laika jūsu jautājumiem, komentāriem, ja kā būtu. Jā, tad. Es nemācēšu jums universālu atbildu dot, ja jūs domājat vispār par kaut kādiem dažādiem garīgiem meklējumiem. Bet es varu pateikt par to, kā es redzu stāstu par Kristu. Un es redzu to, ka pie mums notiek tieši tas pats precīzi, tas pats, kas notika ar viņa pirmajiem apustuļiem. Proti, tad, kad mēs lasam, ka Jēzus gāja garām tur brāļiem tādiem, viena tur lāpa tīklus, cits tur sēž kaut kādā muitas būdā un tirgojās ar maina naudu. Un Jēzus ir nāca līdzi. Mēs lasam viņu piecelās viņu gāru. Un tā ir pirmā stadija. Proti, ļoti bieži mēs vispirms Kristu vismaz. Mēs noķeram, ka tur kaut kas ir. Ka tas ir kaut kas ļoti piebilcīgs. Kaut kas manā dvēselē saka, jā, tur ir. Tur ir. Tas ir kaut kas. Un tad es sāku meklēt. Un... Man iet tiešām atkārt pirmajiem mācļiem, kuri iet līdzi Jēzum, viņi klausās, viņiem liekas, ka viņi saprot, viņiem liekas arī brīžiem, ka viņi neko nesaprot, un Jānis ļoti to uzsver. Un līdz zināmai robežai viņi pavisam noteikti Jēzu pārdzot. Un patiesībā tikai tā, ka viņi pieredzes veidā iziet cauri mūsu pieminētiem daudzkārtīgi šiem Jēzus dzīves pēdējiem praktiskiem notikumiem personiskā veidā to pārdzīvo, tad viņiem kaut kādi faili sāk vērties vaļā, kā mēs teikt, un viņi vienā brīdī kaut ko sāk. Un tieši tāpat tas ir ar mums. Vēlreiz teikšu, ja jūs runātu par kristīgo ceļu, tad es teiktu, ka es, nu, man ir pat īstenībā diezgan sarežģīti iedomāties situāciju, kad cilvēks uzreiz saprot visu. Nu, tas ir... Nu, jā. Nē, nu, var tā būs. Nē, kurš var Dievam ierobežams iedot. Bet parasti tā nav. Tas ir tā, ka mēs sitamies ar galvas sienā. Un trakāk vēl tas, ka mēs vēl zinām, ka mēs sitamies ar galvas sienā, tas vēl ir labi. Viss trakākā ir tā pirmā fāze, kad liekas, es zinu. Kaut kad es nezinu. Un tad es pamostu vārts, es nezinu. Un tad es situs, un tad es esmu izmusis. Bet, nu tā, pareklamējam mazliet, tas ir iemesls, kā tēļ mēs, piemēram, šeit šos meditācijas vakars turam, un jūs saprotat, ka tā meditācija, ko mēs šeit īstenojam, ir absolūti nepietiekam, ja mēs gribam runāt par nopietnu šī ceļa iešana, to mēs daram individuāli, un būtu mums jādara katram individuāli daudz vairāk. Tas, ko meditācija mums saka, ir tikai caur praksi, tikai caur garīgu praksi. Mēs kaut ko sākam pa īstam saprot. Un, protams, kristietība to vienmēr ir sacītas. Praksi var būt dievkalpojums un ir, praksi var būt bībeles lasīšana un ir, praksi var būt svētā vakarēdiena baudīšana un ir. Jā, tā ir, bet mēs biežiem to pazaudam. Mēs dievkalpojums, nu kā, mēs tur reizi paklausamies, ko tas mācītājs tur saka, vai ne, un tā, un vakarēdienas, ne, labi. Bet nevienmēr mums ir tā sajūta, mēs praktizējam svēto vakarēdienu tāpēc, lai saprastu, ka Kristus miesa un asins ir manī. Nē, tā kā viņi bija šeit, bet es viņu apēju. Ā, viņi tagad cirkulējās. Nē, nē. Tas ir manī. Vai tad daudz cilvēku kā to saprot? Nē, nu, tā, nē, nu, es nezinu, kā cilvēku to saprot. Es neesmu augstāt domās. Es domāju, mēs to dažādi saprotam. Mēs to neuzdevam. Mēs nenākam uz dievkalpojumu, lai mēs saprastu, ka šis ir
tas brīdis, kur notiek garīga nošķiršana, kur mēs ar grēku sūdzi atgādinam sev, kā arī mēs sitam krustā un arī mūsos ir visi tie grēki, ko Jēzus nesa, ka mēs ar Dievu vārdu sākam atšķirt lietas, sākas lietas, ka mēs saņemam svētību Dievkalpojuma beigās, lai mēs varētu iet un turēties pretī tam diabolam. Es domāju, ka mēs bieži tā to nejūt. Lai gan, ja mēs to tā justam tā apzinātu, to praktizēt, super. Ja. Bet tā problēma ir, ka mēs esam iegrimuši kaut kādā tādā miglīnā. Un rezultātā mēs neesam klāt. Tāpēc tas, ko mēs sākam, ir meditācija tādā ziņā, ka mēs sakam, vispirms iemācīt būt klāt lietās, pamanīt un vispār saprast, ka tas, ko tu zini un domā, varbūt ir bišķi relatīvs un ka tā realitāte ir bišķi lielāka. Tas ir tas izrīs būtu. Bet tā citādi man ir ļoti grūti pateikt, vai neteiks, vai vajag vai nevajag turpināt. Visumā es esmu par neatlaidību. Es visumā esmu par neatlaidību. Ja vien tas nav kaut kas tāds, piedodiet, jocīgs, ja ko es tiešām praktizēju, principā es esmu par neatlaidību. Es uzskatu, draugi, ka principā godīgi un patiesi vienkārši dzīvoju. Tu jau daudz vien. Tā ir primārā Dieva metoda. Primārais veids, kā Dievs mūsu dvēseles veidoja, caur šo realitāti, caur dzīvi kā tā. Tas ir primārais veids. Vislēnākais, vissāpīgākais, visgrūtākais veids, tu vari neko citu nedarīt, vienkārši nodzīvo pilnvērtīgu dzīvi, tici man beigās, tu šo to vairāk sapratīsi nekā sākumā. Nu, izņēmumi vienmēr ir, bet... Jā. No otras puses ir šie garīgi dzīvi. Un tur tas galvenais ir garus atšķiet. Tāpēc kristieši turās pie Jēzus visu laiku. Viņiem ir tāda sajūta, ka tu vari, piemēram, iedomājieties, es, piemēram, varu praktizēt kaut kādu praksi, tur, zini, piedošanu, es tagad mazliet ironizēšu. Bet, nu, tas nav slikti, bet, nu, idejas, ja tu, teiksim, es iemācos tur elpot 4 minūtē, un es tur, teiksim, varu, es vien neskatījos un skaitu YouTube klipu, kur viens cilvēks bija iemācījies uz vienu pirkstu stāvē. Nu, tāds, nu, teiksim, garī, nu, tur cīņas meistars. Atbalstīties ar kājām pēc sienu, stādēt uz vienu pirkstu, pamēģināt, tas nav vienkārši. Uz vienu pirkstu noturēt visu savu sarcību. Jā, tu cilvēks veldīja visu savu dzīvi, tu nostāv uz vienu pirkstu. Man ir tāds aizdomas, ka garā mīlot viņš daudz ko citu iemācīt. Bet principā pats mērķis iemācīties stādēt uz vienu pirkstu, varbūt nav tā vērts, lai varbūt pārāk daudz tam laiku veldīt. Tāpēc mēs visi tieši šķirojam šīs lietas un sakam, ka Kristus mums palīdz norientēties. Kas ir tas, kas mums ir jāsasniegt? Un cik es mums jāsasniedz? Dieva garš. Dzīve Dieva garš. Kas tas ir? Skaties uz Kristu, viņš parāda. Bet principā tas, ka viņš to parāda, tev maz gudīts. Tad ir jānotiek tev. Kristus ir atslēgts. Lai tas notiek. Tāpēc viņš ir, lai tevi mainītu. Un tādā ziņā tā ir taisnība. Ja? Tiksim, slavenais teksts ar viņa brūcē, mēs esam dziedināti. Bībeles teksts. Cilvēki parasti domā tā, tāpēc, ka viņu sita būs nesit. Nopēram tā doma. Ne? Nu, piedodiet. Nu, varbūt, ka jūs tā nedomājat, jūs kultūrāli cilvēki. Bet lielāko tiesu tā mēs saprotam. Bet nē, ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Tas nenozīmē, ka ar viņa brūcēm mums netiks radītas brūces. Ā, Dievs viņu tur sodīja mūsu vietā. Tā primitīvi saka. Nē. Viņa brūces bija nenormāli dziedinoši. Un ziniet, kādā veidā mēs sapratām, mēs pie tā visi esam. Un tomēr viņš mums mīl. Un tas mūs maina. Tāpēc kristiešiem sajūti, ka jāmainās ir mūsu garīgai lietai. Ķermeņa migrināšana ir ļoti palīdzoša, bet arī tur mērķi jābūt garīgam. Jeb kam, ko tu dari, jābūt garīgam, jo pretējā nozīmē tas stāsts par šo te garīgo nošķiru cilvēkā, kas viņā dzīves laikā izveidojas vai nevien. Kas vēl? Vienu minūtu. Var noformulēt jautājumus. Vienmēr atbildu. Paldies. Tāds jautājums.